Vai vajag skaļāk, vai kā? À, tumšāk. Kur? Kur es esmu iestrēdzis? Kur ir cilvēki? Kur ir pasaule? Kur palikusi mīlestība? Es nejūtu piedošanu. Kur? Kur es esmu? Ja manī ir tik daudz gaismas, kāpēc netop pasaule gaišāka? Kur es esmu iestrēdzis? Ja es ar prātu saprotu, ja es zinu, un tomēr es nespēju apskaut, es nespēju samīļot, es nespēju pateikt labus vārdus. Kur es esmu iestrēdzis? Man patīk rakt. Un ļoti ceru, ka man būs daudz no jums jānoroka. Un es jūs norakšu kā svētkos, es jums to apsolu. Jo bēres man patīk. Jo pat šajā konferencē cilvēki tā neklausās no sirds, kā viņi klausās bērēs. Tikai dažreiz viņi ir ļoti vīlušies, jo dzird tikai vienu to pašu, ko mācītājs Ļurina iestudētas frāzes. Un ziniet, kas pāri visam viskaistākais, ka tad, kad es roku, es esmu noredzis tikai trīs cilvēkus no visiem simtiem, kuri pat zārkā prot smaidīt. Pat zārkā viņi turpina smieties. Tas nozīmē, ka viņi ir uzvarējuši dzīvi. Viņi ir uzvarējuši sevi. Viņi ir atklājuši sevī šo nespēju un izlauzušies tam cauru un atklājuši to, kas viņam neļauj mīlēt, apskaut, samīļot un vispārējais. Es neesmu baznīckungs. Es esmu cilvēks, to es bieži saku visiem tiem, kas zvan un saka, ziniet, baznīckungu, man ir tāda problēma. Es esmu tikai cilvēks. Ar savu sākumu un savām beigām. Un es nesastopos ar cilvēku problēmām. Es sastopos tikai ar vienu problēmu, un tā ir nespēja mīlēt. Nespēja pieņemt. Nespēja apskaut. Un kur vēl iečukstēt kādu labu vārdu? Tu man esi īpaši. Manā dzīvē sācies ir izdaudz savādāk. Vienkārši paklausoties. Labi, ka es nedzirdēju no visu no sākuma, bet ja runā par biznesu, ja runā par naudu, tad man nāk vēmiens. Jo, ziniet, pirms pāris gadiem man vajadzēja norakt biznesmeni. Viņš bija jauns uzņēmējs, un Jelgavā tas bija. Un bija daudz cilvēku. Kādi 200 pāri. Sieva par katru cenu man uzstāja, ka man obligāti kaut kas jānolasa no... kā tu sauc? Nu, par šo cilvēku. Es nekad nerasināstu par cilvēkiem, jo muļķīgi runā par cilvēkiem, kur atnāk cilvēki, kur tāpat viņu vairāk pazīst, jo es viņu tāpat redzu tikai pirmo reizi ārkā un tūlīt redzēšu, jo norakšu. Bet sieva man ir iedevusi 4,5 lapas puses, kur ir aprakstīts viņa vīra gaitas. Un viņa teica, nu, mācītāji, lūdzu kaut ko no visa par viņu.
negribēju apbēdināt atraitni, jo es vienmēr saku, es bēres man ir svētki. Un pēc visām četra lapām beigās bija pēdējais teikums. Mīļu Alfredu, no šī brīža visvairāk skums, kucīte Felicita un sunīts Reinfelds. Jūs varat ņirkt. Es to izdarīju ar lielu prieku, ar piebildi. Izpildot tuvāko cilvēku vēlēšanos, kaut vienu rindu es nolasīšu. Ziniet, klaunis teica, ko jūs izliekties, ka skumstiet? Jo dzīves bieda rakstīja, dargu Alfrēdu, no šī brīža visvairāk skums, kucīte un sunītis. Mēs esam iestrēguši. Dzīvnieku līmenī, šajā līmenī. Jo ir trīs līmeņi, kā mēs uztveram sevi, pasauli, cilvēku, mīlestību. Ir prāta līmenis, sirds līmenis un kaislību līmenis. Mēs trīs līmeņus uztveram pasauli. Un ja es kaut ko gribu izmainīt šajā pasaulē, es neko nevaru, es tikai varu izmainīt sevi. Un viena no tādiem sastiem manā dzīvē ir tenī brīdī, kad es mācījos pēc Afganistānas atgriezos, kas jau Afganistānā bija skaidri pieņems, ka es vēlos. Ja es esmu palicis tikai ar divām lodēm savā ķermenī, un man nav nekādu šķembu, vairs nekādu loši, tad noteikti es kļūšu par priesteri. Un tā es arī to šo apņemšanos arī dzīvoju līdz tam brīdim, kamēr mācījos. Un es saprotu, ka būs viena liela problēma, jo man riebjās smakas, urīts, un vispār man nepatīk, es uzreiz vēmju. Paceļiet rokas, kuriem arī tāds pašas problēmas. Ideāli. Mans garīgais tēvs, nu jau mužībā aizgājušais Peņķuši, viņš teica, Andrei, tev var dziedināt tikai Kalkuta. Es teicu, kā? Viņš teica, tāpēc, ka tur viss mirda. Un tā es arī devos projām uz Indiju, paņēmu savu dažus draugus līdz, un es dodos projām uz Indiju pie mātes Terēzes, lai dziedinātu sevi no smakas. Jo citi uzskatīt, ka tā ir citu problēma, ka viņi ir apčurājušies, un ka viņi smird vai nekārtīgi, bet es jau uzreiz sākumā sapratu, ne, problēma ir mana. Tā ir mana problēma. Es nespēju pieņemt. Pēc dažām dienām, kad man skaloja smadzenes, ne jau par to, kā jāizvelk tārpi no spitālīgā leparnieka, vai kā jāaptina auti, jeb kā jāatgriež atmiruši audi. Pēc dažām dienām man iedod vienkārši mazu līstīti, mazu papīriņu, kur rakstīt no šī brīža, tu var sākt mīlēt. Un mani nozīmē projām uz lepras māju, tad kopt spitālīgos. Es nestāstīšu šo stāstu, jo man vajadzēja mazgāt spitālīgo drēbes, kur ir pilns ar izkārnījumiem, tārpiem un atmirušiem cilvēku ķermeņa audiem. Pēc dažām dienām, paldies Dievam, mani apžēlo un mani sūta beidzot kopt spitālīgos. Un ziniet, tenī tur leprozorē izskatījās gandrīz kā šeit, jo tur nebija gultu. Tur vienkārši betona stābiera šīferi novietni, betons uzliec virsū, lai nav karstums, un viņi gulē tāpat kā jūs šeit tagad sežat. Visi kā spitālīgi, jūs tādi esat, jo jūs neesat brīvi, jūs neesat tīri. Un es samulsu, jo es dzīvoju pēc padomju savienību domāšanas palāta, klienti, numuri. Kurā palātā pie tāda numura apmazgā, iepotē, iešļirdzē, ne kaut ko tā. Un es tagad ieraugu šitādu varzu, un viņi visi guļošana skatās tāpat ar šausmīgām acīm kā jūs, jo viņi visi mazi, melni, sīki, ar atdalījušās kājām, rokām, un es tāds resnes balts izbalējis. Un es kādai no māsām saku, zini, kas man tagad jādara, ar ko es varētu sākt, jo es zinu, kas jādara. Jāizģērbi, jātārpo, jānomazgā, jāizmasē, jāpabaro, jāietina jaunos autos. Es to visu zināju. Māsa teica, viņa saka, tas ir tik vienkārši. Tu ej un tagad skaties, un kurš skatīsies uz tevi, tas nozīmē, ka viņam tev vajadzīga tava mīlestība. Viņam ir vajadzīga tava mīlestība. Es teicu,
Durā? Viņi visi skatās uz manis. Māsa bija ļoti nikna, viņa gribēja man teikt, zini, klausies, tu neesi vēl gatavs. Es teicu, ne, es esmu gatavs. Es saku, tikai, kas saka, kā man jādara. Es saku, nu ej, un skaties, kuram vajadzīga tava mīlestība, un sāc mīlēt. Es plātos, mātes, es māsa saka, beidzāks tikai, es ņemu to pirmo un sāc ar to pirmo. Es piegāju klāt, redzu jauns puisis, ideāli. Es tagad viņam tūlīt pateikšu, tā kā jums patīk dirigēt. Tur ir duša, tur aizvien nomazgājies, tur tu aiziesi pārtīt sev autus. Es tad paskatīšu, cik tev daudz tārpi pa šonakt saviesušies tavās lepras brūcēs. Un tad es parādīšu, kur var aiziet paēst. Tas bija viss līdz vienam brīdim, ka viņš vienkārši turpināja smaidīt, un es sapratu, ka viņš neko negrib darīt. Slīņķis, tā kā lielākā daļa Latvijā. Un tajā brīdī, kad es norāvu segu, man pārņēma pilnīgs maitas smaka, spēcīga. Tas būtu tā, ka es būtu līķi ieurpies iekšā. Un es sapratu, ka vienīgais risinājums, lai man nesmird, es viņam uzmetu atpakaļ segu, un viņš turpināja smaidīt. Viņš turpināja smaidīt. Es sapratu, ka es neko nevaru. Vēl tajā brīdī es pamanu, ka viņam nav kājas un viena roka, jo tā jau ir atdalījusies no lepra. Pienāk māsa klāt, saka, Andrei, ja tu nevari, tad ej prom, bet neliec Juanam justies, ka viņš tev ir kļuvis apgrūtinājums. Es savā iedomju, saka, nē, nē, es taču varu. Un tajā brīdī es izdomāju, es noraušu segu un paiešu bišķi nost, lai tur visu tā noiet nost visu. Un es norauju un es ieraugu pilnīgi, es čau vēl viens kauls, kurš vēl karājās klāt. Jūs zināt, ka spitālība jau nav, ir lipīga, bet viņa nav sāpīga. Un... Un es nevarēju. Es nevarēju pieeit šim milzīgiem smaku mākonim. Un vēl vairāk redzot, ka viņam nav nekāju sadalījušās, roka ir atdalījusies. Vēl viens elkons ir, bet man jātiek ar to galā. Jo es jau neesmu šeit medmāsa, neapkopēja. Es esmu šeit, lai mīlētu. Mani vēroja tajā brīdī kādu no māsām. Pienāca klāt visu, viņa teica, tēvs ņem, aiz padusēm es ņemšu. Aiz kājām, es domāju, kur viņi redz viņam kājas. Viņi iegrābās vienkārši viņam dufsī iekšā. Un aiznesām uz dušas telpu. Dušas telpa nav tāda kā jūsējā. Tā ir vienkārši liela betona telpa, pusi no šīs skatuves. Un tur nebija flīža, tur vienkārši betona grīda. Un gumija šlanga, pa kuriem te ganga siltais ūdens. Es noliku Honu zemē, māsa aizgāja. Es attaisīju krānu. Man vajadzēja pieliekties, lai viņu mazgātu. A man no viņa vēmiens. Man no viņa slikti. Viņš smīr pēc maitas, jo viņam jau pa nakti ir atdalījušās jau pusotras centimes. Mana iedoma, tā ir jūsējā arī tajā skaitā. Es visu varu. Es visu spēju. Es visu izdarīšu. Es visu panākšu savā dzīvē. Man tas viss, man piramīda iedoma par sevi, man tā nobruka. Es sapratu, ka es nevaru. Es pat nevaru pieskarties cilvēkam. Es, būdams priesteris, es nespēju pieskarties cilvēkam. To nomazgāt. Es sāku raudāt. Manai pirmā bija lieta. Kas ienāca manā galvā, bija tas, ko jūs tagad domājat, ko es darītu. Vajadzētu izcīties pa klusu ārā. Un uz aviācijas kādu centru dabūt tuvāko biļeti atpakaļ uz Latviju. Tajā brīdī, kāds korejiešu puisis arī ienes līdzīgi spitālīgo, bet nesa pats uz savām rokām, viņš nolika to pie pretējās sienas un viņš sāka mazgāt, bet es vienkārši stāvēju kā tizlis atvēris gangas ūdeni, raudāju ar savas nožēlojamības, ka es neko nevaru. Neko. Tad šis korejiets pienāca klāt, viņš redzot man slapjās acis, ka es tāpat neko nevaru, viņš man parādījis pretējās sienas. Un uz tās sienas bija atradās pietas melnbaltā fotogrāfija, kur māte Terēze jau kādai māsai, kurai noteikti bija tādas pašas problēmas kā man, bija uzrakstījis, nemēģini šajā cilvēkā ieraudzīt cilvēku. Tas, ko tu redzi, ir Kristus.
Un man viss nobruka. Tā bija mana problēma. Tā ir mūsu lielākā problēma. Mēs gribam cilvēkus redzēt cilvēku. Jo tad viņi var apsmiest, viņi var nodirst, viņi var nokritizēt, viņi var nomelnot, viņi var pazemināt. Bet tad, kad es redzu otrā cilvēkā Kristu, es to nevaru darīt. Tā es tapu dziedināts no spitālības smakām un no smakām šodien. Jūs varat kaut vai visi būt apčurājušies. Un es zinu, ka jūs tūlīt apčurāsieties. Noslēgumā. Paldies Dievam, mans laiks iet strauji beigām. Jūs esat iestrēguši. Un es to redzu jūsu vērēs, kā es rokat savus tuviniekus. Un ziniet, no kā es to redzu? Ka jūs mažojaties, jūs esat klauni. Tad jūs varat atļauties dzīvē nopirkt daudz ziedus un nest uz kapiem. Un noslēgumā, lai saprastu, ka viss mūsu sapņi par labklājību, komfortu, viss ir fufels. Jo visu mūsu izdzīvē izšķir debesis. Ilgoties pēc debesīm. Darītais mīlestības tikai tāpēc, ka es vēlos iekarot debesis. Es šodien nerunāšu par aviācijas skolu, ko es gribu atvērt bērniem. Es runāšu par kaut ko citu. Es runāšu par kādu jaunekli noslēgumā, kurš bija kādreiz arī Bruknā, kurš pēc tam aizdevās uz Holandi. Holandē veiksmīgi vai neveiksmīgi apmetās mašīna, draugiem viņš noslīka, divus izvilka, viņu neizvilka. Bet vecāki ļoti zināja, ka viņš man ļoti cienīja. Un vecāks zvanīja, viņa teica, Andrei, vai nebūtu, tu neatteiktos, jo Renārs, viņš ļoti, viņš tevi, par tevi daudz domā. Tu viņam bija vairāk kā tētis. Vai tu nevarētu izvadīt? Es teicu, jā, kāpēc gan ne? Jo es jau čai aizmirsāt, es jums teicu, man patīk rakt. Aizdevos uz bērēm, tā kā viņi jau attransportēja no Holandes. Es ieraudzīju pilnīgi šoku, es ieraudzīju vairāk kā 300 cilvēku, un ar tiem bija pārstāvā jaunieši. Jauni cilvēki, viņš bija motosportists, tur bija daudz, viņš arī bija biznesā, mēģinājis smērēties, bet nekas viņa dzīvē nebija sanācis. Un tā viņš arī vientulībā patiesībā arī nobeidzās Holandē. Bet tas man neuztrauc, man uztrauc cita problēma, šodienas problēmas, ka mēs esam tīzli, aprobežoti un iestrēguši sevī. Es redzēju 300 cilvēku, pārsvarā blondīnes, veči, jauni puķi, vienai nāk ar 50 rozēm kapličā iekšā. Tad viena nāk ar 30 rozēm ar apzeltītiem maliņām. Tad nāk viens vecis, kas sapirc krizantējums kādas 30 slotu. Un tad es piegāju klāt pie tās pirmās. Un es teicu, miļā, kamēr bija Renārs dzīves, tev kaut reizi izdevās. Viena no šiem 50 jau paspēja iedot pirms tam, vēl dzīvam esot. Viņa nosarka un kratīja galvu. Tad es piegāju pie tās nākamās blondīnas, kurai bija tās 30 apziltītās rožas, un teicu, mīļā saule, ar tev kaut reizi izdevās Renāram, viņa dzīves laikā jau kaut trīs rozes uzdāvināt. Viņa sāk raudāt un kratīja galvu, nē. Baigi labi, ničos sebe. Tad es piegāju pie tā, kurš nesa to slot ar krizantēmām. Un es viņam teicu, zini, draugs, tev izdevās kaut reizi arī viņam dzīvām vēl paspiest roku un pateikt, šeit tev brāli puķi zieda un acis neizmirst, ka tu man esi ļoti īpaša. Viņš sāka raudāt. Ziniet, es nestāstīju par trīs cilvēkiem, stāstu par jums. Biznes, viss, ko mēs tagad gribam augšupēju, viss biznes ir pakaļā. Ja kameras neredz, ka mans biznes ir viss, es esmu visbagātākais cilvēks, jo man ir vislīdās dzīvē vislabākie cilvēki, visforšākie, vismīļākie, kuri man katru dienu, kamēr viņi vēl dzīvi, jūs dzirdat? Kamēr viņi vēl ir dzīvi, man jāiemācās viņam katru dienu dāvināt ziedus un katru dienu viņam pateikt, cik tu esi man ļoti īpašs, cik man esi nozīmīgs, cik tu man esi vērtīgs. A nevis gaidīt tad, kad mēs viens otru nomirsim un tad mēs ar lielu varoņu nesīsim. 30 rozes. Un vēl kā bērni milstāvs, kuris nekad neju man vēmēšu. Tāpēc, ka tur viss uzreiz. Mīļie sērojošie viesi, iedzersim par to, kā aizgāja Jēzus. Bija ļoti
Viņš bija ļoti strādīgs, bija ļoti labs, viņš bija ļoti mīļš cilvēks. Un man tajā brīdī gribās pilnīgi uzvēt karbonādē virzu. Un es domāju, interesanti. At tas mīļais kaut savas dzīves laikā kaut vienreiz dzirdēja ar viņu no dzīvā nesot. Fūfels ir biznes. Jo, ja es nekur nerunā par komfortu, kā ļoti daudz protestanti saka, vot, ja tu sāksi ticēt, ja tu tur ziedosi, ja, tad tu būsi biznesmens, tu būsi biezais, Dievs tevi svētīs, vairos tavu biznesu. Fūfels. Dievs nekur nesaka. Nekur. Tad, kad tu man sakosi, tu kļūsi biznesmens. Nekur viņš nesaka, ka tev būs komforts. Viņš nekur to nesaka. Viņš māca mums sekot. A sekot tas nozīmē ļoti vienkārši. Jūs kļūsiet par miljonāriem no tā brīža, ka es izbrauksiet ārā no pilsētām, lielpilsētām, izkastēm un ieiesiet kaut kur dziļa mežā, ezera krastā vai upes malā un dzirdēsiet, kā dumpī dūdo. Un tūkstošu vārdu gurkš man visapkārt. Jūs kļūsiet miljonāri šajā dzīvē un ar smaidu nomirsiet. Jo tikai tad jūs būsiet satikuši sevi. Un nāve, man nebūs bijušas bailes. Nāve priekš mans nebūs bijusi traģēdija. Bet nāve priekš mans būs par žēlestību. Kā es to bieži savās lūkšanās vienmēr saku, paldies, Dievs, par nāvi, jo tā man ļaus tevi redzēt tieši, satikt tieši, mīlēt tieši. A mēs murgojam par skaistu dzīvi, par labklājību dzīvi, bet nepamanam, cik manā ģimenē, kā mana skolotāja māte Terēze saka, ka šodienā cilvēki jau nenomirs no slimībām un no vecuma, bet viņi nomirs no... Un vientulības sajūta, ka viņos nevienam nav vajadzīgi. Un apskatīties jūs, biznesmeņi topošie vai esošie, atveriet tās savas žalūzijas un apskatīties, ko jūs jūkat prātā par naudu, kur jums lien pa visām šķirbām kopā ar smiltīm un skaidām. Bet paskatīties, cik jūsu ģimenei vēl apkārt ir daudz vientuļu, negribētu, nevajadzīgu. Cilvēku. Un kā māte Terēze turpiņa saka, un ja jūs kaut ko jau šodien šajā brīdī spēsiet izmainīt viņu dzīvē, tavā dzīvē atgriezīsies mīlestība. Un tu kļūsi par gaismu. Tu redzēsi cilvēkus. Tu redzēsi, cik viņi tev ir ļoti īpaši. Tu redzēsi pasauli. Un sapratīsi, ka laime nav biznesā, bet laime ir man būt par gaismu, par iedrošinājumu, par svētību citiem. Un noslēgumā man vēl ir palikuši, paldies Dievam, 16 minūtes, Būvēja Bruknā baznīcu narkomāniem. Viņi būvēja, es tikai mažojos, es tikai saku, ka es būvēju. Man vajadzēja siltai grīdai trubas. Es iebraucu pie kāda biznesmeņa, kuram ir liels uzņēmums, nesaukšu viņu vārdā savādāk, kāds jau nobīrs, noģības. Un, bet viņš man bija tāds pazīstams, jau nebija tāds, ka es teicu, zinīt, iebraucu un garām, saka, zinīt, kas ir brālīt, man vajag tikai... Man vajadzētu narkomāniem, narkošiem un veniem brālīšiem vajadzētu kādu tikai 1500, lai es varu nopirkt šitās siltās trubas ielikt iekšā. Veči paši aizliesat betonu ciet, viss būs čikinieks. Man tikai vajag nopirkt šīs trubas. Un zini, ko viņš man stāsta? Andrej, tu taču zini, ka tagad ir grūti laiki. Maizītes pat nav ko nopirkt pašam. Viss ir uzņēmumā iekšā. Un tu redzi, cik grūti viss iet pakaļā. Tā kā es tev nevarēšu palīdzēt. Paiet pāris nedēļas, krājbanka nosprākst. Es jau to biju aizmirsis. Pēc pāris nedēļām
man ir laiks, ko es domāju, ko es garlaikošos, iebraukšu pie savējā uzņēmēja ciemos. Es iebraucu iekšā, viņš saķēris galvu, kas ļoti cerējas komforta dzīvi, tā kā jūs lielākā daļa. Es teicu, kas tev nomāc? Viņš saka, zinu, brālīts, esmu divsā! Es teicu, kas notika? Man visu uzņēmums čau! Man privātais konts, mani miljoni čau, uzņēmums, visi čau, visi krājbankā. Es domāju, ej, kaut kāds sviests. Pirms kādām trijām, četrām nedēļām viņš redz, ka viņam pat maizīti nesot ko nopirkt. Ko es gribēju ar jums to pateikt? Nekrājiet mantu, ko rūs un koda sēda. Krājiet mantu debesīs, lai redzētu debesis, mums vēl nav jānomirst. Man ir jāiemāc katru dienu skatīties uz debesīm un ilgoties jau pēc tām šodien. Man nav jānomirst, lai es skatītu mūžību. Man ir jākļūst vienkāršam. Jūs zinat šādu vārdu? Vienkāršam. Sirds pazemīgam. Un es kļūšu laimīgs, jo es kails esmu ienācis no šīs zemes, un kails es tur atgriezīšos. Un neaizmirstiet, joprojām man patīk rakt. Andrejs Lediņš.